Latvijā mākslas tirgus ir ļoti mazs un katastrofāli trūkst izstāžu zāļu un finansiālu atbalstu jauno mākslas projektu radīšanā. Tas skar ietekmē arī jaunos māksliniekus, kam grūti izveidot veiksmīgu karjeru. Latvijas Mākslas akadēmija bakalaura programmā pērn absolvēja 112 studenti, maģistra 71. Prorektors Andris Vituliņš izceļ vairākus aspektus, kas traucē attīstīt karjeru mākslā. Viens no tiem ir nodokļu politika valstī. Ja mēs salīdzinām kaut vai pret Rietumu Eiropas valstīm vai pat tepat arī tuvējām Baltijas valstīm, māksla pielīdzināta vienkārši brutālam biznesam. Otra lieta arī ir mākslinieka status, ka viņš neskaidrs, tāpēc daudziem ir vieglāk labi aizbraukt uz Vāciju vai uz Somiju dzīvot. Tas pats arī attiecās uz mākslinieku darbnīcu status. Tad viņam uzreiz ir paaugstināts elektrības tarifs, vēl dažādi, viņam piemēro noteikumus, kādas piemēro komerc struktūrā. Lai palīdzētu studentiem, Latvijas Mākslas akadēmijā izveidots studentu karjeras atbalsta centrs. Tas rīkos sarunu seriāls ar māksliniekiem, kuratoriem un kritiķiem. Piemēram, starptautiski atzītais dizainers Artūrs Analts iesaka jaunajiem māksliniekiem rēķināties, ka tevi nesapratīs, nenovērtēs. Ir mākslinieki, ir talentīgi mākslinieki, bet kaut kur viņi atsatās droši vien. Mēs visi atstāmies pret kaut kādu sienu. Trūkst tirgus, viņš ir neeksistējošs. Tas, ka trūkst muzejs, skaidrs, ja vismaz būtu iespēja izstādīties, atbraukt ārzemnieki, ieraudzīt, no tagad mums kaut kā pašiem jākuļās un jāmēģina tēmēt droši vien uz ārzemēm. Jaunā māksliniece Brenda Jansone, kas strādā ar ļoti dārgu materiālu silikonu, kam Latvijā īsti nav pieprasījuma, iesaka uzticēties sev, pievērsties kvalitātei nevis kvantitātei un sociālos tīklus nenovērtēt par zemu. Jāsaka skarbi un tā tieši, bet ir tāda sajūta, ka arī tad no valsts puses es nejūtos diezgan atbalstīta. Tas atbalsts ir tiešām tikai no līdzcilvēkiem. Tad noteikti ir jābūt ļoti lielam dzīves param, ļoti lielai pašgribai izsisties. Mākslas un naudas attiecības pēta Zane Neimane. Nu pat iznākusi grāmata jaunā mākslinieka karjeras attīstības stratēģijas un biznesa modeļi. Šobrīd viņa pilnveido zināšanas galerija darbībā Erasmus praksē Spānijā. Latvijā, diemžēl, tā situācija ir nedaudz grūtāka, smagāka, jo tirgus ir mazs un tie, kas viņā darbojās, viņiem arī ir tāds kaut kāds savs ļoti šaurs redzējums, tāpēc īsti jauniem no malas ir ienākt grūtiem. Bet nekādā gadījumā nedrīkst izslēgt lielu darbu un arī kaut kādu talentu. Ja gribi būt profesionāls atzīts mākslinieks, kādā virzienā un iet viņi un ko viņi dara un kā viņi rīkojās, un ir pilnīgi noteikti jāsaprot, ka visi nebūs profesionāli. Nu, visi nebūs augstākā līmeņa, vienkārši tam fiziski nav vietas. Ir jābūt arī zemākiem un ir jāpieņem, kad arī būs vairāk uz sabiedrību vērsta. Veiksmīgs piemērs ir starptautiski godalgotās glaznotājas Sandras Strēles karjera, kas nepārprotami saistīta ar talantu un darbspējām. Rīgas mākslas telpā personāla izstādē nenotikušās izstādes, viņa pievēršas mākslinieku ikdienai izstāžu zāļu trūkumam un glaznu liktenim. Es lielā mērā sadarbojos tieši ar Lietuvu un ar Der Uster galeriju Viļņā, kas, nu, var teikt, mani pārstāv, un tad mēs kopā arī piedalāmies dažādās mesās, un šī kaut kāda sadarbība starp mākslinieku un galeriju jau ir tā, gan izstāžu veidošana, gan kaut kāda šita visa procesa uzraudzība, un viņi tev tā kā liek tā diezgan sistemātiski strādāt. Bet vai sevi kultūras jomā saskata jaunieši, kas šobrīd meklē savu nākotnes profesiju? Nu, es, piemēram, gribu uz dizaineru iet, arhitektura mācīties un mākslā arī. Kaut ko ar datoriem. Esmu fotogrāfe, absolvēju tehnikumu, bet tagad vienkārši vēlos kaut ko tādu vairāk, kā teikt, nopietnāku saistību varbūt ar reklāmu. Kultūra, nu šobrīd jau ir arī drošības jautājums. Tas, kas ir ārkārtīgi svarīgi mūsdienās, ka kultūrā un mākslā tu var paļauties galvenokārt tomēr uz sevi. Viņi kļūst par darba devējiem. Par spīti neuzceltajiem laikmetīgās mākslas muzejam, izstāžu zaļu trūkumam, mazajam tirgumam un citām grūtībām, kultūras un mākslas nozarē studēt gribētāji netrūks. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.